Re, viss ēters ir te! Infrastruktūra pašvaldības par Eiropas naudu pielāgojušas, proti ceļi ir saremontēti, ēkas pārbūvētas vai uzceltas no jauna, bet cerētās uzņēmējdarbības un jaunu darba vietu daudz viet nav. Jā, gan pašvaldības, gan arī uzņēmēji vaino Covid krīzi un Krievijas karu Ukrainā. Līdz ar to atbildīgā ministrija gatavojas termiņu, kurā pašvaldībām prasības par uzņēmēju piesaisti jāizpilda, pagarināt par 5 gadiem. Un plašāk stāsta Dinī Jemeļjānova. Pērnā gada nogalē Daugavpils dome atteicās no projekta ar 4 miljoniem eiro Eiropas reģionālā attīstības fonda līdzfinansējuma. Pašvaldība par to bija plānojusi uzbūvēt ražošanas ēku pilsētas rūpnieciskajā zonā, ko pēcāk nodot uzņēmējiem. Pārdomāt mudināja tas, ka nāca apjausma noteiktajā termiņā līdz šī gada beigām ēku neizdosies uzcelt un Centrālā finanšu līguma aģentūra brīdināja, pašvaldība kļūdījusies, slēdzot līgumu ar nomnieku vēl pirms projekta sākšanas. Kratīšanu pie sevis mājās es noteikti nevēlētos. Ja? Attiecībā uz šo aktivitāti. Daugavpils mērs atsaucas uz notikumiem Līvānos, kur Eiropas prokuratūra izmeklē iespējamo Eiropas Savienības fondu izkrāpšanu. Tā saistīta ar projektiem par ražošanas infrastruktūras izbūvi. Līvānu nauda domas priekšsēdētājs saka, ka pašvaldība nav saņēmusi līdzfinansējumu par jau uzceltu angāru un tāpēc šobrīd apstājusies vēl cita, lielāka angāra būvniecība. Šāda veida ražotnes, tātad angāri vai tie ražošanas ēkas, nu, fabrikas, teiksim tā, ja, viņas būs ļoti nepieciešamas tiklīdz Ukrainā sāksies investīcijas un beigsies karš, un šajā gadījumā gan Ukrainā, gan šeit vajadzīga būs ražošana, kur ar izķeršanu būs šie tie objekti. Un tomēr, lai gan jau uzceltajam angāram nomnieks atrasts, pirms 1,5 gada ražošana tajā nenotiek. Nomnieks ir uzņēmums Die Casting, kur atzīst, nav izdevies iegādāties iekārtas alumīnija formu liešanai. Angārā nepieciešams radīt vismaz 25 darba vietas, un tā aprīkošanā ražošanas sākšanai nepieciešams piesaistīt 2 miljonu eiro vērtas investīcijas. Pagājušā gada februārī sākās karš un ar visu tā fona, kas vēl bija arī Covid saistīts, energoresursu izmaksas ļoti sadārdzinājās. Un nu, bija diezgan sarežģīti atrast investoru. Pagaidām mums izskatās, ka varētu būt, ka mēs neiekļaujamies šajos termiņos. Termiņš visiem šiem projektiem ir šī gada beigas. Ar līdzīgām problēmām kā Līvānos un Daugavpilī saskaras arī citur, taču kopumā šīs pašvaldības nebūtu nav tās, kurām veicas vissliktāk. Konstatējot, ka daudz viet ar rādītāju sasniegšanu neiet raiti, Vides aizsardzības un reģionālās attīstības ministrija gatavo grozījumus, lai termiņu pagarinātu. Mēs paredzam izmaiņas uz iznākuma rādītāju sasniegšanu, pagarinot to līdz vēlākais 28. Gada beigām, kas var palīdzēt saprast to tirgu situāciju, kas šobrīd ir tik nestabila. Ministrija decembrī pašvaldībām prezentēja datus, kas liecina, ka vissmagāk klājas Talsu novadam pāris Pierīgas un vairākām Latgales pašvaldībām. Tajās gan skaidro, tā gluži nav. Par paveikto tās vienkārši vēl nav atskaitījušās. Vienlaikus Rēzeknē kavējas spā centra būvniecība, Augšdaugavas novada Ilūkstē tukšs stāv nosfaltēts placis, Aglonā radošo industriju centrā jārada 21 darba vieta, bet pagaidām tur saimnieko pašnodarbinātie un Latvijas pasts. Visur tur tagad cer, termiņu pagarinās. Dinija Jemļanova, Māris Justs, Latvijas televīzija.